Nu, turpinot tālāk izpētīt to Tranu pilsētu, jā, atnāc uz tādu jauno tiltu laikam. Nu, laikam, ka jaunais, jo šis tāds diezgan moderns izstās, jā, blakas tāds švakāks. Un tad, jā, nu, skats interesants, viss forši, tur kaut kāds zali, te kaut kāds mašīns, bļai, tu pizduļai tūlīt dabūs. Es atvainojos, jā, nu, tur es vienkārši man nepatīka pīpin. Nu, jā, un tad, ko es gribēju pastāstīt, ka šis tā kā celts tā kā vanšu tilts, jā, nu, vantis ir, bet, nu, tāds galīgi švakās, ka, roči, te tu vispār uzkāpt nevar, reku, es viņu varu mierīgi paņemt paraustīt. Nu, jā, uzkāpt tu tur nevar un nekā deklēra arī nepaprasīs. Nu, tā, džek, kaut kur paskatījušies, kad vants ir, nu, ķipa uztaisam, bet, nu, tad hērņi galīgākā sanākus. Labi, tad dodamies tagad uz centru.